Jau tuvākajās dienās Eiropas parlamentā jaunais sasaukums balsos par bloka augstākajiem amatiem, par ko iepriekš panākta vienošanās. Un esam jau ziņojuši, ka Eiropas Savienības augstā pārstāvja ārlietās un drošības politikā amats ir paredzēts Igaunijas premjerministrei Kajai Kallasai. Un paralēli jau arī notiek iekšējie balsojumi parlamentā par to, kuros amatos un kādās komitejās deputāti strādās šorīt. Uz interviju esam aicinājuši deputātu no Latvijas, kurš ne tikai Eiropas parlamentā, bet vispār politiski vēlētā amatā. Ir pirmo reizi Reinis Pozņaks ievēlēts no apvienotā saraksta. Labrīt! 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 Kāda jums ir šobrīd tā dienas kārtība, ikdiena vai jau viss darba process Eiropas parlamentā ir sācies? Nu, respektīvi, katru sākas sēdes, balsošanas, tikšanās? Nu, sēdes un pilnvaru termiņš sākas nākamnedēļ, bet, protams, ka darbs jau faktiski no pirmdienas pēc vēlēšanām sākās tādā vai citādā formātā, gan grupas iekšēnē, jā, diezgan intensīvu nedēļu pagājušo pavadījām grupas nu, tādā seminārā, ja tā var teikt. Tā kā darbs, jā, ļoti intensīvi. Šī laikam ir pirmā nedēļa, kas esmu Latvijā. Bet cik daudz ir izdevies pēc šī intensīvā nogriežņa paspēt norientēties tajā lielajā, jaunajā telpā ar visai specifiskiem saviem noteikumiem, tomēr, kā mēs zinām, nu, politiskā vīda gan ir. Man šķiet, ka, ja runājam tieši par telpu, tad tur arī 5 gados nevar visus gaiteņus apgūt pirmos 2 stāvus. Esmu sekmīgi apguvis, kas attiec visu pārējo. Tad nu, nav tur nekādi pārcilvēki vai marsieši ar kaut kādu īpašāku vai savādāku. Visi tieši tādi paši cilvēki kopumā ir ļoti atsaucīgi gan viss personāls Eiropas parlamenta, gan arī Latvijas citu deputātu komandas, teiksim tā. Ja? Tā uz tur iznāk komunikācijā citiem? Nu, diezgan daudz, protams, sevišķi mums, teiksim, jaunajiem, jaunpienācējiem. Ir diezgan tas viss izaicinoši, bet nu, ir arī jūtams diezgan liels atbalsts no pieredzējušo kolēģu, gan pašiem kolēģiem, gan viņu komandām. Tā kā būs labi. To prieks dzirdēt. Jā. Par biroja izveidi runājot, vai tā jau, birojas jau ir izveidots, kā tiek izvēlēti, kas strādās jums? Birojas Briselē ir man jau izvēlēts, es gan šobrīd vēl viņu nenosaukšu, jo vienkārši cilvēkiem jābeidz iepriekšējās darba gaitas, bet tur būs gan cilvēks no Latvijas, gan arī cilvēks, kas ļoti labi orientējās Briseles gaitaņos, teiksim tā. Tā kā to, es domāju, nākamā nedēļa mēs varētu nosaukt arī šos cilvēkus. Līdz ar oficiālo pilnvaru pārņemšanu un darbu sākumu. Bet, ja runājam par to politisko grupu un to lielo ietvaru, kur sastāvā darbosties, un iepriekš bija izskanējis, ka esat nolēmis pievienoties, es saprotu, konservatīvu un reformistu grupā, jā? Pareizi. Jā, tieši tā tu arī esi izdarījis, jā. Tur viss ir, kā saka, pieņemts, uzņemts, zīmoks uzlikts. Pieņemts, uzņemts, zīmoks uzlikts. Darbojamies. Kāds būs tas galvenais taktiskais mērķis, ko vēlēsties panākt šajās grupas ietvarā darbojoties? Es domāju, tur sadalījums komitejās noteikti būs svarīgāks, praktiskāks jau ne tikai grupas līmenī arī. Protams, jā, nu tas primārais taktiskais galvenais mērķis būtu, protams, darboties šajā drošības un aizsardzības laukā, ja tā var teikt, kas ir aktuāls gan Latvijai pašai pa sevi, gan Eiropai kopumā, gan, protams, arī Ukrainas uzvaras nodrošināšanai. Ukraina. Ļoti zīmīgs, starp citu, akcents ir saistībā ar jūsu līdzinējo darbību nevelti. Noteikti tas arī spēlē par labu ievēlēšanai ar atpazīstamību, ar darbiem, kas noteikti tika novērtēti no vēlētāju puses. Par Twitter konvoju. Kas ar to notiks? Vai kas ar to notiks tas pats, kas notiek nu, jau 2,5 gadus. Katru piekdienu tas dodās uz Ukrainu. Šī piekdiena būs viens no retajiem izņēmumiem, kad viņš nedosies dažādu iemeslu dēļ, bet Twitter konvojs pilnīgi noteikti turpinās savu darbu, kamēr vien sabiedrība turpinās arī ziedot līdzekļus, lai tas var notikt. Tā kā, jā, tur ir spēcīga komanda, daudz cilvēku, un es jau nebūtu neesmu vienīgais, kas, nu, teiksim, nodrošina šo darbību. Bet tā viņš ir autonomi uzlikts uz sliedēm, ja tā var teikt, šis viss projekts, noteļ, un tur nav jūsu noteļ, virsvadība vajadzīga. Es saku, neaizvietojumi cilvēki ir pilni kapi.
Vēl es arī gribēju jautāt, jūs minējāt par citiem deputātiem no Latvijas, kas ir Eiropas parlamentā arī tādi atsaucīgāki. Iepriekš mēs arī esam šeit tikušies ar citiem Eiropas parlamentā ievēlētajiem par WhatsApp grupu runājot. Nu, visi tās likmes uz jums liek stipri lielas. Gaida, ka jaunpienācējs tā jaunā paudze to izveidos. Poznieks uztaisīs, te būs. Ja nebūs, tad nebūs. Izrādās, tik tālu mēs esam nonākuši. Nu, var mēģināt jā, WhatsApp grupu taisīt. Labi, pabeidās. Dienas kārtībā tas vēl būs tagad? Nu, droši vien, jā. Es gan piedāju tā kā WhatsApp grupai atsaucību nejūt no daudziem kolēģiem. Tad varbūt mēģināšu signālā, teiksim, viņu taisīt. Varbūt vienkārši ir jāizdara un viss tādēļ. Mēs piedāvāt izveidot, bet ir jāizveidot. Jā, tad galvenais droši vien nevis tā formālā ķeksīša pēc jā, platformu uztaisīt, bet kas varētu būt tie jautājumi, kuros tad kopīga doma apmaiņa varētu notikt. Nu, tomēr tam mēs redzam, ka to politisko grupu piedarības ziņā sadrumstalotība visai liela ir. Bet, ir visai sadrumstalotība varbūt ir liela, bet patiesībā nu, tur varbūt nav tik krasas tās atšķirības atsevišķos jautājumos, tā pašā Ukrainas atbalsta un drošības jautājuma ārkārtīgi daudzās grupās. Faktiski ir līdzīgs redzējums par to, kas būtu jādara arī tā sadarbība. Jau šobrīd tur tiek organizētas dažādas tikšanās ar citu grupu deputātiem, ne tikai Latvijas, ja, kuriem vienkārši, piemēram, šis te Ukrainas jautājums ir svarīgs, kur meklē partnerus un ar ko kopā šo jautājumu no dažādām politiskām grupām virzīt uz priekšu. Tā kā tā sadarbība tur nu, sāk veidoties. Ja. Bet nu ārpus šī drošības galvenā pīlāra jums pašam būs kādi vēl citi arī jautājumi, kam pievērsties, vai tomēr sevi uzskatāt par galveno lietu šai drošības jomai? Tas drošība jau patiesībā ir ārkārtīgi plašs jēdziens, ko es laiku saku, ka ar vārdu drošība nav jāuztver tikai raķetes un munīcija. Drošība ir arī ekonomiskā drošība un pilsoniskā drošība, un tas lauks ir patiesībā ārkārtīgi plašs. Ir vēl tur vide un veselība un daudz ko varētu arī drošībai pievilkt, protams, reizēm varbūt. Nu ko, droši vien, ka teiksim paldies par sarunu šorīt. Viena lieta gan varbūt, ko es vēl tomēr paveicāšu par to Twitter konvoju darbu, jā, vai ir tas potenciāls ilgi turpināt šo, jo vai šis palīdzības veids nav sasniedzis kaut kādus zināmus limitus, nu ne tikai no tā viedokļa, cik daudz automašīnu ir vajadzīgs karā ierautai Ukrainai, bet arī cik daudz mēs paši varam tas nu, pietiekam labās stāvokli esošās, bet tomēr it kā liekās mašīnas no Latvijas sūtīt. Nu, protams, tas arī bija viens no iemesliem, kādēļ es faktiski izvēlējos iet šo ceļu, vienkārši arī jūtot, ka Latvijas sabiedrība vienkārši kļūst arī grūtāk, ir finansiāli to visu darīt, tad vismaz mēģināt darīt politiski, lai vairs nav cilvēkiem katru piekdienu tās mašīnas jādzen. Protams, kad ir nu, trešais kara gads, cilvēki nogurst, varbūt arī nejūt vairs tik lielu apdraudējumu. Protams, ka tā ir šīta ziedojuma plūsma krienas arī. Pie tam, nu, kas dienu netrūkst jau pašu mašīnu. Tās, jo, protams, cilvēki gatavi diezgan daudz arī ziedot. Bet tieši nu, tad līdzekļu ziedojumi, tas to var maksā. Arī zināms līdzekļus 10 tonnas degvielas mēnesī, apmēram, mēs iztērējam. Viņi nogādāja uz Ukrainu. Un tā plūsma, diemžēl, nu, jā, jau no kara sākuma faktiski kopš nu, tā pīķa pirmā, ja, viņi jau ir stabili lejupējoši. Ja. Diemžēl, jā. Nu, katrā ziņā mēs novēlam, lai jūsu enerģija neapsīkste darbam Eiropas parlamentā. Nākamā nedēļa sākas sesija. Cik bieži redzēsim Latvijā, starp citu, katru nedēļu? Bieži. Es neplānoju pārcelties uz Briseli. Plānoju maksimāli daudz arī būt šeit, cik vien tas būs iespējams. Tad jau noteikti būs arī vēl kādu reizi, kad šeit tiksimies arī panorāmā noteikti. Paldies.